Šā gada pirmajā pusē ceļu satiksmes negadījumos cietuši jau vairāk nekā 200 bērnu, lielākoties kā transporta līdzekļu pasažieri. Situācija ir satraucoša un ar katru gadu progresē. Tāpēc CSTD uzsākusi jaunu satiksmes drošības kampaņu Tava priekšzīme – svarīgākā ceļazīme. Kampaņas laikā bērnu vecākus aicinās izmantot drošības aizsarglīdzekļus. Vairāk stāsta Aleksandra Straume. Šobrīd atrodamies uz Barona ielas. Un 10 minūšu laikā mums ir pabraukuši garām pārdesmit gan skūteru, gan velo braucēji. Lielākajai daļai no viņiem aizsarglīdzekļi vispār nav izmantoti. Arī CSDD statistika ir baisa. Šā gada pirmajos sešos mēnešos cietuši par 30% vairāk bērnu kā pērn attiecīgajā periodā. Uz ielas uzrunātie vecāki skaidro, ka par drošību uz ceļu bērniem stāsta jau no mazotnes. Taču vislielāko neusticību rada tieši apkārtējie ceļu satiksmes dalībnieki. Vienalga, vai mēs esam jau iekšpagalmā vai kur jau mājās tiek uzvilkti ķivere, jo ja tas viss, kas saistās ar riteni, tā ir drošība. Un es tiešām uzticos savai meitai un es zinu, ka viņa apstāsies tā kā pareizajā attālumā no ceļa. Un tās visas lietas ievēros, bet varbūt es... Attiecībā uz pārējiem ceļu satiksmes dalībniekiem es pārāk uzticos un citreiz varbūt par naivu varbūt esmu īstenībā domājot, ka visi ir tik droši un tā kā es. Pirmkārt, mēs neatbalstam skūteru izmantošanu, bet mēs neatbalstam arī to mopēdiņu izmantošanu. Protams, ir bijušas diskusijas un tā kā teikt, viens bērns bija pamēģinājis bez atļaujas uz saskaņošanas un mums bija ļoti liels diskusijas par to, ka to nedrīkst darīt. Tas ir kaut kas, kas man arī kā vecāku tiesībā satrauc. Es nezināju, ka viņš to var pats izdarīt, vispār nesaskaņojot ar mani. Un kā liecina CSDD dati, šogad puse no ceļu satiksmes negadījumos uz elektroskreirteņa cietušie bērni ir bijuši jaunāki par likumā noteiktajiem 14 gadiem, kā arī tikai 7,4% skreirteņa lietotāji izmanto ķiveri. Ir gadījumi, kad mūsu paši kolēģi, redzot, ka vecāks brauc kopā ar bērnu, tātad ar velosipēdu, un ir veikuši, kad dīvai, nu vai tādu manevru, kurš ir bīstams, ir veikuši pārunas un izstāstījuši, lai vecāks izstāsta bērnam, kā šajā situācijā būtu labāk rīkoties. Jo tajā brīdī, ka bērns brauks viens, visticamāk, ka viņa rīcība varētu būt savādāk nekā teica, ja mamma ir rādījis. Situācijas tiešām var būt dažādas. Kā saka bērnu slimnīcas virsārste, bērni ir vecāku spogulis. Tādām elementārām lietām, kā sprādzēšanās automašīnā, kā sarkanās gaismas ievērošana, ka tam ir jābūt tādā jau nu, automātismu līmenī. Nesen bija gadījums, kas arī absolūti novēršams. 11-gadīgs puisīts māsa ved uz riteņbagāžnieku, ievēra papēžus nu, spieķos un nopietni abu kāju, papēžu kaulu, ja, traumas. Tā kā, un šī ir ikdiena, tie nav tādi ļoti unikāli reti gadījumi. Speciālisti analizējot datus par nākotni nav optimistiski. Tāpēc CSDD sākus akciju ar mērķi veidot izpratni par atbildību piedaloties ceļu satiksmē. Tajā ietverti video materiāli un ceļojošā ekspozīcija priekšzīmes aleja. Aleksandrs Straume, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.